Pusminūte. Nu, ko pulkstenis ir tieši 12, un es domāju, ka mēs arī varam sākt. Esiet sveicināti visi, kuri šobrīd mums seko tieši raidē gan TVnetā, gan LSM, gan Veselības ministrijas mājaslapā, Facebook kontos. Ļoti plaša auditorijas cer mums būs. Ļoti daudz jautājumus ļaudis jau ir iesūtījuši, un šīs stundas laikā centīsimies cik vien iespējams uz daudziem jautājumiem un daudzām cilvēku neskaidrībām rast atbildes. Saslimstība ar Covid Latvijā, diemžēl, nemazinās, un ekspertu prognozes par to, ko sola rudens, diemžēl, nav iepriecinošas. Taču joprojām daudz ļaudis pagaidām šaubās vakcinēties vai nē. Ievadam arī pavisam īsi jaunākā informācija no slimību profilakses un kontrolas centra. Ziņots, ka Latvijā arvien ir vērojams neliels Covid izplatības pieaugums, un izteiktākā saslimstība šobrīd ir vecuma grupā 20 līdz 29 gadi. Covid infekcijas reproduktivitātes koeficients šobrīd ir pieaudzis līdz 1,14, un tas norāda, ka pēdējo nedēļu laikā Covid izplatība Latvijā atkal pieauga. Par to, kāpēc ir svarīgi vakcinēties, šodien runāsim plašāk. Ļaudīm bija iespēja nedēļas garumā mums sūtīt jautājumus, un patiesi ļoti daudz esam saņēmuši, un tādēļ esam arī ļoti pašu ekspertu loku šodien uzaicinājuši, lai šīs atbildes sniegtu un iepazīstināšu ar mūsu ekspertiem. Šodien Bērnu klīniskās universitātes slimnīcas vakcinācijas centra vadītāja asociētā profesora Dace Zavacka, ģimenes ārsts Lauk, ģimenes ārstu asociācijas valdes loceklis Ainis Dzaugs, Rīgas Tradiņu universitātes bioloģijas un mikrobioloģijas katedras vadītāja profesora Juta Kroiča. Mums šodien ir pievienojies arī anesteziologs, reanimatologs, Latvijas ārstu biedrības viceprezidents Roberts Fūrmans un arī Latvijas kardioloģijas centra kardiologs profesors Kārlis Trušinskis. Paldies, ka zinot jūsu ļoti noslogoto laiku, jūs visi esat atraduši šo stundu un būs iespējas mums dzirdēt jūsu skaidrojumus. Un ievadā pavisam īsts mans jautājums, tas, ko es dzirdu no draugiem radiem paziņām, tas, ko es dzirdu gan rīzik dienas strādājot Latvijas radio, ko ļaudz zvan un vaicā par vakcinēšanos. Viņi saka, jā, mēs varbūt iesim rīt parīt aizparīt, bet vēl gribas pagaidīt, vēl gribas paskatīties, nu, kas notiek tur un kas būs pēc nedēļas. Un otrs, ko saka, kāpēc Islandē, kur ir tik daudz vakcināto, 90% atkal tiek ieviesti ierobežojumi. Kurš varētu sniegt atbildi uz šo jautājumu, kāpēc arī valstīs, kur ir liela vakcinācijas aptvere, tagad atkal šī slimība arvien sāk izplatīties? Es varbūt profesorei Zavackai to jautāšu. Jā, labdien visiem, kas klausās, un tiešām prieks, kad ir joprojām interese. Jo, ja ir interesi, tad būs arī kaut kāds rezultāts. Uz pirmo jautājumu tiem, kas nogaida, es teiktu, ka latviešiem ir tāds ļoti labs teiciens, labs darbiņš, kas pagrīts. Un tātad vakcīnas ir drošas un efektīvas, un mēs redzam tiešām reālajā dzīvē, cik daudz viņas ir ieguvumu ir sniegušas, un arī par drošību vairs nav uztraukumu, tā kā bažām nav pamata, to darbiņu vajag izdarīt un tad ķerties pie nākamajiem. Savukārt par valstīm, kur jau ir tiešām liela apvērs rādītāji un ir gadījumu skaits, tad viena lieta jāsaprot, ka šī ir infekcija, kur mēs mēģinām izķert pilnīgi katru inficēto, un tātad tas arī veido šo statistiku, bet tad, ja mēs tāpat laikā paskatāmies uz šo valstu slimības smaguma rādītājiem, tad visi šie gadījumi ir vai nu viegli, vai asimptomātiski. Katrā gadījumā ne Izrēlā, ne Islandē, ne Lielbritānijā nepieaug stacionēto pacientu skaits vai smago slimību skaits, un šie saslimšanas gadījumi galvenokārt jauni cilvēku grupā, tāpatās, kā tas arī pie mums ir vērojams.
Paldies par atbildi. Es arī skatos datus no Baltijas valstīm. Lietuva, Igaunijā pēdējās dienās jau ir pār 200 saslimšanas gadījumu, bet, kas svarīgi, nav reģistrēts neviens nāves gadījums. Bet tagad ķersimies pie ļaužu uzdotajiem jautājumiem, un es to jums ekspertiem uzdošu tādā secībā, kā šie jautājumi mums ir ienākuši. Es sākšu ar Līgas jautājumu. Līga interesējas saņēma pirmo AstraZeneca poti, taču blaknes bija ilgākas nekā sludināts, un uz otro poti neaizgāju, tātad tāpēc, ka joprojām jutos slikti tagad, noteiktais laika intervāls ir pagājis. Kā būs ar mani? Vai man viss vakcinācijas kurss ir jāsāk no nulles? Tā vaicā Līga, kurš no ekspertiem varētu atbildēt uz vats, un tad arī ar jums turpināsim. Labi, tā tad noteikti nav jāsāk no sākuma. Tas nav jādara ne ar vienu no vakcīnām. Un noteikti ir būtiski saņemt otro devu tieši delta vīrusa izplatības dēļ, tur mēs jau skaidri zinām, ka ir būtiskas abas divas devas, lai sasniegtu šo aizsardzību. Un sagaidāmās reakcijas tiešām tādas ir vīrusa vektora vakcīnai un AstraZenecai tieši pēc pirmās devas, bet uz doto brīdi tā var saņemt arī citu vakcīnu, ja AstraZeneca nav pieejama. Miksēšana mums patreiz ir zināms, ka viņa nav sliktāka, tā kā jāpierakstās un jāiet un jāsaņem otrādā. Paldies par atbildi. Rasa interesējas, kādēļ jāvakcinējas tiem, kam ir jau antivielas, varbūt profesori Kroiči varētu atbildēt. Ar antivielām ir tā, ka antivielas nav noteicošais aizsardzības rādītājs. Un šeit ir jautājums visticamāk, ka cilvēks pats domā, ka viņš nav pārslimojis, viņš nav jūties slikti, bet viņam ir konstatēts šīs antivielas. Un līdz ar to ir jāsaprot, kas tas pa testu un kur tas ir veikts un cik ir ticams šis tests. Es teiktu, ka uz antivielām vien paļauties mēs nevaram. Un tāpēc tas būtu mans komentārs. Vēl kas piebilstams? Jā, es labprāt papildināšu, ka infekcijās kopumā bieži vien tiek lietots tāds imūnās aizsardzības skaitlis antivielām. Ne visām infekcijām ir iespējams to noteikt. Daudzām ir COVID-19 infekcijas metodi, ko mēs sasniedzot varētu teikt, ka aizsardzība ir pietiekama. Tas ir vēl viens no iemesliem, kāpēc ar antivielām mēs nevaram mērīt aizsardzības. Paldies, un atbildot šiem jautājumiem arī pārējie eksperti droši, jums kas piebilstams iesaistieties un sniedziet arī savu skaidrojumu. Man bijusi radio kolēģi Māra Krontāla interesējas, ko lai tagad iesāk ar savām divām AstraZeneca potēm, kas no deltas pasargā tikai apmēram par 60% gatavoties trešajai vai kādai citai vakcīnai. Varbūt ģimenes ārsts Ainis Zalps radio. Jā, paldies. Patiesi, ja ar vien vairāk ienāk informācija un precīzāki dati par vakcīnu efektivitāti pie dažādiem variantiem, un ir ienākuši arī dati par to, ja, kad AstraZeneca šīta vīrusu vektora vakcīnām šī aizsardzība pret simptomātisku infekciju varētu būt 60%, bet toties, paskatoties vēl ar vien datus, kas ienāk, mums jāsecina, ka šīs vakcīnas, gan vīrusu vektoru vakcīnas, gan mRNS vakcīnas ļoti labi pasargā pret smagām slimības gaitām un aizsargā mūs no nokļūšanas stacionārā un no intensīvās terapijas. Tātad, kas ir svarīgākais, kas mums ir jāatcerās, ka vakcīnas pasargā mūs no smagas slimības gaitas. Un paturpināt varbūt arī iepriekš izskanējošos jautājumus, ļoti daudz pacienti mums arī kā ģimenes ārstiem vaicā par šīm antivielām. Un mēs gribētu teikt, ka mūsu dārgie pacienti un klausītāji, mēs nenosakam antivielas pēc gripas potes, piemēram, pēc difterijas potes. Jau šīs lietas ir izpētītas un ir skaidri zināms, ka vakcīnas mūs pasargā, antivielas ir tikai viena daļa no imunitātes, ir šūnu imunitāte, ir organisma atmiņa uz šiem gan vīrusiem, gan vakcināciju. Tādēļ savā ikdienas darbā mēs
praktiski neizmantojam šo antivielu noteikšanu, jo to praktiskais pielietojums tieši, lai izvērtētu vakcinācijas efektivitāti vai šādus apstākļus, ir nelietderīgs. Un atbildot arī kundzei uz iepriekšējiem jautājumu par šo slikto pašsajūtu, arī, jā, ir tādi, varbūt, reti, bet ir tādi gadījumi, ka pacienti sūdās un pacienti nav aizgājuši uz šo otro devu. Tad kā praktiski realizēt un turpināt šo vakcinācijas kursu? Tātad tos mēs uzskatām par atliktām vakcinācijām. Pie ģimenes ārsta saņemt otro AstraZeneca devu būs neiespējami, un tātad mēs šos pacientus pārvirzam uz lielajiem centriem, kas būs Stradiņa slimnīca un kas būs Gaiļzera slimnīca, un viņas tātad pieraksta šos pacientus uz vakcīnām, kuras kaut kādu iemeslu dēļ ir iekavētas. Paldies! Paldies par atbildi, lūkšu tās īsas, lai ļoti daudz jautājumu mums ir, un varbūt vēl Māri par šiem 60% AstraZeneca iedarbība, vai kādam ir komentārs par to vēl īsi? Jā, es pacēlu roku, es gribēju nokomentēt, redziet, ir tā, ka katru dienu parādās ar vien vairāk jaunu dati, gan no Vācijas, gan no Skotijas, gan arī Izraels dati, un šeit mazliet cilvēki pārprot, jo 64 tas nozīmē, cilvēkam ir iesnes, viņš jūtās, nu, varbūt nedaudz sasirdzis, un viņam veic šo pārbaudu. Viņš ir pozitīvs, bet viņš jau nenonāk slimnīcā. Un šobrīd 64 vairs galīgi nav Māris kundze, neuztraucieties. No Skotijas dati jau ir no 79 līdz 88%, pat vieglos gadījumos. Un, piemēram, Izraela arī sākumā ziņoja, nu, ties tur vairāk ir Pfizer vakcīna, ka no sākuma bija 60%, un visi satraucās 60%. Bet ir tagad precizēts, ka no hospitalizācijas pasargā 93% gadījumu. Tāpēc, Māris kundze, vakcinētie cilvēki ir pasargāti no hospitalizācijas, tātad no smagas klīnikas un, protams, arī no nāves. Paldies, ceru, ka Māris kundze saņēma ļoti izsmaļošu atbildi, un es turpināšu ar Kristīnas jautājumu. Kristīna mums raksta, varu atzīties, kas mani attur un uztrauc. Tās ir iespējamās blakus parādības, kas var būt pēc vakcinēšanās. Ko man darīt, ja man paliek slikti un kurā brīdī ir jāsāk uztraukties, ka sliktā pašsajūta nav pārgājusi? Varbūt sāksim ar dr. Fūrmanu un dr. Tušinski. Jā, labdien. Pirmkārt, tam liels prieks ir piedalīties šajā, manuprāt, ļoti nozīmīgā pasākumā. Nu, pirmkārt, jau šī sliktā pašsajūta, tas nav nekas ārkārtējs vai nav nekas pārdabisks vai nav nekas, varbūt tās arī slikts, jo nu, tā vienkāršiem vārdiem runājot, tā sliktā pašsajūta ir gluži vienkārši imunitātes veidošanās. Tas ir tas, kā organisms reaģē uz šo te vakcīnu, un tas ir tas, kā viņš kaut kādu laiku veido antivielus, līdz šī imunitāte nostiprinās. Un no šīs tas sliktās pašsajūtas, nu, es teiktu tā, ka nav jābaidās, un tas noteikti, tam noteikti nevajadzētu kalpot par iemeslu, lai atturētos. Noteikti ir jāprunājās ar savu ģimenes ārstu, un tā kā jāizzina no viņa, kas ir šīs te pazīmes, kas var būt. Un, ja noteikti parādās kaut kas cits vēl, kaut kas savādāks, kaut kas varbūt tās tāds ārkārtīgi neierasts, tad, protams, var vērsties neatliekamās medicīniskās palīdzības dienestā, bet pamatā šī tas liktā pašsajūta ir, nu, teiksim, vienkārši tādai saaugstēšanās līdzīgi simptomi. Tas, ko Kristīna vaicā, kurā brīdī viņai ir jāsāk uztraukties? Nu, cik varbūt tās dienas, cik tā pašsajūta ir slikta? Un... Nu, tā sliktā pašsajūta varie nu, būtībā varbūt no dažām stundām līdz vairākām dienām. Un ir cilvēki, kas ir norādījuši, ka viņiem ir bijis sliktāk ilgāku laiku. Tāpēc tādu, pateikt tādu vienu nogriezni noteikti nevar, vai tās ir 2-3 dienas vai 5 dienas, bet jāskatās, kāda ir šīta dinamika. Noteikti būs straušs lēciens sliktā pašsajūtām, pēc tam šīs te sūdzības mazināsies. Savukārt, nu, nav izslēgts, kad paralēli var notikties arī kaut kas cits.
Līdz ar to, ja šajā te laikā parādās kaut kas vēl neparasts klāt, nu es nezinu, tur roku kāja tirpšana, stipras galvas sāpes, asins spiediena izmaiņas vai kaut kas tam līdzīgs, tad, protams, ir vai nu jārunā ar savu ģimenes ārstu vai jāzvan 113. Un varbūt īsi kādam no ekspertiem ir padoms, kā šo slikto pašsajūtu mazināt. Jā, es pavisam īsti mēģināšu papildināt. Tātad, jā, šis ir, ja mēs runājam tiešām par vakcīnu sagaidāmajām reakcijām, tas ir burtiski dažas dienas. Un, ja kā pirmajā jautājumā ieilgst šīs dažas dienas, nu, klasiski tā, citām vakcīnām mēs sakam trīs dienas, tad, kā jau teica Dr. Furmans, vajadzētu sazināties ar savu ārstu un izstāstīt par tiem simptomiem, kas tad uztrauc, un viņš arī būs pietiekam kompetents, lai ieteikt vai meklēt tālāk palīdzību vai lietot kāds medikaments. Bet no tiem simptomiem, kas varētu būt sagaidām tās sāpes temperatūra, parasti tie ir pretsāpji, prettemperatūras līdzekļi, paracetamols, ibuprofens. Ja mums ir jāķerās pie kādiem nopietnākiem medikamentiem vai mēs paši taisamies to darīt, tad sazinamies ar ārstu. Paldies par atbildi. Astri interesējas vai... Cilvēks ar sirds aritmiju drīkst vakcinēties pret Covid. Profesor Trušīns klūkš atbildē. Jā, labdien. Paldies par jautājumu. Tātad jā, cilvēks ar aritmiju drīkst vakcinēties, ja mēs gribam tādu īsu atbildi. Un vispār, teiksim, protams, zem aritmijas iedziena mums ir ļoti dažādas aritmijas, un ja mēs runājam par vienu no tādām biežām, kas ir ātrī fibrilācija vai tautas valodā sauk par mirdz aritmiju, tad arī šie pacienti var vakcinēties. Te gan jāatceras, ka šiem pacientiem ar aritmiju ļoti bieži aritmija ir, aritmija pavada dažādi citi riska faktori. Nu, piemēram, populārākie ir paaugstināts asinsspiediens un liekais svars. Un arī saistībā ar iepriekšēju jautājumu, tas, ko es jau teiktu, ka kardiologu, man kā kardiologu, protams, uztrauc temperatūras paaugstināšanās, bet dr. Zavatski atbildēja, ka tātad paracetamolam ir jābūt jums aptieciņā un nelaižiet temperatūru būtu augstāk par 38,5, tad iedzerat šo paracetamolu, jo skaidrs, ka temperatūras paaugstināšanās ir saistīta arī ar sirdsdarbības pātrināšanos, un tas var provocēt varbūt kādas papildus problēmas. Bet galvenais, kas jāatceras, ka mums ļoti svarīgi jau šī pamata riska faktoru kontrole. Protams, ka ja jums ir augsts asinsspiediens, jūs neārstējat, jums ir augsts holesterīns, jūs nekontrolējat, jums ir aterosklerozes pie tam, jums ir sirds mazspēja atstāt bez uzmanības. Skaidrs, ka tas nav, labs pamatā. Ja, tā kā tad šeit tas, ko es gribu teikt, noteikti sadarbojoties ar ģimenes ārstu, un arī šis ir varbūt tas brīdis, kad ne tikai domāt par vakcināciju, bet kopumā savest savu veselību kārtībā. Es vai kolēģiem vēl kas piebilstams? Nu, jā, savā ikdienas darbā mēs sastopamies tieši ļoti daudz ar šiem jautājumiem. Sirds asinsvadu un veselī sirds asinsvadu pacienti ļoti bieži uzdot jautājumus un satraucās par dažādām lietām, vai šī vakcīna nepasliktinās viņu veselības stāvokli. Un es domāju, mums ir svarīgi šodien pateikt mūsu klausītājiem un skatītājiem, ka sirds slimības, ja, dažni dažādās izpausmēs tā ir noteikti indikācija vakcinēties pret COVID-19, jo dažādu valstu pieredze, apkopojumi, pētījumi, arī Latvijas pieredze ir pierādījusi to, ka visaugstākā mirstība COVID-19 gadījumā ir tieši sirds asinsvadu slimniekiem. Tā ka noteikti, ja ir kādas bažas, vērsieties pie speciālistiem, izrunājiet šos jautājumus, un noteikti tuvākajā laikā vērsieties uz vakcinācijas centriem un vakcinējieties. Paldies. Tālāk jautājums no Ksenijas. Ksenija raksta, izslimoja Covid janvārī un pat ir beigušās 180 dienas kopš pirmā pozitīvā testa. Ar vīru slimojām vienlaicīgi, bet testu viņš taisīja vēlāk. Rezultātā viņam vakcinācijas kurs pabeigts ar vienu poti, savukārt man spiež taisīt abas devas. Pfizer citu variantu es neizskatu. Vai manā gadījumā, kad esmu pārslimojusi un joprojām ir antivielas, neesmu nekādā riska grupā vai kāda citiem asadē, vai man patiešām ir jātaisa divas vakcinācijas devas, vai 180 dienu termiņš ir individualizēts un attiecas konkrēti uz mani,
Vai tas ir noteikts arī ņemot vērā manas veselības īpatnības un antivielu daudzumu? Nu, tāds pagarāks jautājums no Ksenijas, kurš no ekspertiem varētu atbildēt. Es labprāt atbildēšu. Un šeit man jāsaka, ir viens no tiem gadījumiem, kad zinātne, tā skaitā ar imunizācijas valsts padomu, nav vienas prātas ar pieņemtajiem lēmumiem. Un kopumā no medicīnas, ja cilvēkam ir bijusi saskara ar vīrusu, tad tas var tikt uzskatīts kā pirmā dāva neatkarīgi no tā laika, kas ir pagājis. Bet, nu, noteikumi paliek noteikumi, un varbūt, ka viņi cerams mainīsies, bet uz doto brīdi, tad jā, diemžēl ir jāiet uz abām divām devām. Un savukārt par bažām to, kad ir antivielas, viņas ir daudz vai maz vai kā savādāk, antivielas mums paliks visu mūžu. Antivielas ir imūnā atmiņa. Un antivielas nekādā gadījumā nav rādītājs, vai man kaut kas būs sliktāk vai labāk. Tā kā antivielas vispār nenosakam. Aizmirstam par šo antivielu testiem, atstājam viņus speciālistiem. Tad, kad viņiem tas ir nepieciešams un viņi zinās, ko darīt par rezultātiem. Paldies. Vidmans vaicā valstīs, kurās ir liela vakcinēšanās aptvere, kā Dānija, Īrija, Malta, Norvēģija, Portugāla, Spānija, tur ir arī visaugstākie saslimstības rādītāji. Kāpēc tā? Nu, mēs jau ievedā par to runājam, bet tas patiešām jautājums, ko uzdod daudzi. Varbūt profesori Kroiči. Jā, es mēģināšu atbildēt, redzēt, ko nozīmē slimo daudzi. Nu, paņemsim, piemēram, Izraēlu. Izraēlā ir 9 miljoni iedzīvotāji. Vakcinēti ir 54-55%, tie ir apmēram, nu tā rupireiti, no 4,5 miljoni. Tātad paliek vēl mums 4 miljoni, 3,5 miljoni nevakcinēti cilvēki, kas ir bērni, kas ir sabiedrības grupa, kuri nevakcinējās, 3,5 miljonu, tas ir iedzīvotājs skaits ziņā, kopējais skaits gan Latvijā, gan Igaunijā. Tad iedomāsimies, ka Latvijas un Igaunijas iedzīvotāji nebūtu vakcinēti, vai šeit nebūtu vīrusam, kur ieskrieties. Tas pats ir arī Maltā, tas pats ir arī citās valstīs. Tātad, principā, slimo nevakcinētie, tā kā mēs jau to sākumā norunājām. Un šeit atkal sākās tā cilvēku baidīšana, ka pieauga saslimušo, jā, bet kas tad slimo? Slimo nevakcinēt cilvēku. Un 3,5 miljoni ir pietiekami liels skaitlis, lai tur būtu šie skaitļi augšā. Kas attiecās uz, nu, piemēram, Kipra, šobrīd ir ļoti satraukta par to, kā iet Cipra augšā. Jo redziet, dienvidu valstis, kas ir Kipra, Malta, arī Spānija, Andora, ļoti atvērti sāka vasaras sākumā uzņemt turistus. Un Malta bija tā, kura teica, ka arī vakcinācija nav nepieciešama, lai turists varētu iebraukt. Pietiek ar testu un ar to būs gana. Un tagad mainīja savu viedokli un prasa jau, lai būtu vakcinēts cilvēks. Tātad arī procesā valsts var pieņemt atšķirīgu lēmumu. Un katra valsts cīnās atšķirīgi. Un šeit nevajadzētu norādīt, ka redziet, nu tur tagad visi vakcinēties slimot. Tātad vēl vienreiz un galīgais lēmums. Vakcinētie praktiski neslimo, katrā gadījumā nesmagi, un ne tā, lai viņi nonāktu slimnīcā. Tātad slimo nevakcinēti. Un to norāda arī jauniešu saslimstība gan Anglijā, gan Skotijā, gan arī, nu, iespējams arī Latvijā. Mēs redzam, kā ir atlaistas bremzes, kā apmeklē koncerts, pamatā tā ir jauno cilvēku grupa, kuri nav vakcinēti. Paldies, profesori. Tātad slimo nevakcinētie. Man papildu jautājums, vai kādam no ekspertiem ir ziņas par Latvijas slimnīcām? Pēdējie dati tātad ir plus mīnus 40 cilvēku, šobrīd ir slimnīcās līdz 10 ar smagu slimības gaitu, vai ir ziņas, cik daudz no viņiem bija vakcinēti, cik nevakcinēti? Vai jūsu rīcībā nav tādas ziņas? Nu, es varu ziņot par datiem, kas ir līdz 21. Nedēļai, ko ziņoja SPKC, un tur ir apkopoti dati no 28. decembra pagājušā gada no pašas pirmās dienas, kad sākās Latvijā vakcinācija. Pirmie bija ārsti, kur saņēma vakciju, janvārs bija intensīvs mediķu vakcinācijas mēnesis. Un no šī brīža, no tā 28. decembra, ir slimnīcā hospitalizēti 11115 pacienti. Tātad tas ir uz 21. nedēļu, uz jūlija vidu apmēram. Un no šiem 11 000, 97% ir nevakcinēti. Un
trīs cilvēki tikai tika vakcinēti, kuri ir saņēmuši abas vakcīnas devas. Un šeit ir piebilde, ka viņi netika vakcinēti Covid infekcijas dēļ. Viņiem bija cita saslimšana, un viņiem taisīja testu un konstatēja, ka viņi ir pozitīvi. Tātad viņi nebija Covid infekcijas dēļ hospitalizēti. Man liekas, ka tie ir vienkārši fantastiski dati par Latviju. 97% ir nevakcinētie, kuri tika hospitalizēti. Un tieši tādi paši dati ir arī par mirušajiem cilvēkiem. Mirušie cilvēki ir nāves gadījumi, ir no, šiem, no tā paša datuma 2718, no kuriem 2395, tas ir 97% bija nevakcinēti. Nu, šeit komentāri vienkārši jau atkarīt. Tātad nevakcinētie cilvēki ir hospitalizēti un arī, diemžēl, nāves gadījumi. Tā kā vakcīna strādā arī Latvijā. Yes, nu, un šie droši vien ir tie fakti, kuri gan mums, mediju ļaudīm, gan ekspertiem, es domāju, pat būtu jāmin krietni biežāk, lai ļaudis aizdomājas. Mēs turpinām ar jautājumiem, un nākamais jautājums mums ir no Ineses. Vai jāpotējas, ja ir Hashimoto tiroīds, autoimūna vairoga dziedzera slimība, bet Covid ir izslimots pirms gada un joprojām ir antivīls, kurš ir Inesē atbildēt? Jā, no hroniskas autoimūnas tiroīdīts ir arī viena no hroniskām saslimšanām. Kā klausītāji raksta, tad jā, tas ir vairoga dziedzera tāds autoimūns iekaisums, problēma mūža garumā. Reizēm tā rada kādas subjektīvas sūdzības, reizēm šī slimība paiet nemanot, taču tie arī ir vieni no imūnsistēmas traucējumiem. Un tīri tā praktiski gribētu teikt, ka jā, kad arī šīs slimības ir saistītas ar tādu smagākos COVID-19 gaitu, ar vairogdziedzera funkcijas pārstībām, un tādēļ noteikti arī šai iedzīvotāju grupai noteikti ir jāvakcinējas pret COVID-19. Nav šobrīd datu, ka vakcinācija pasliktinātu šīs slimības gaitu vai izraisītu kādu citu problēmu. Tā ka noteikti pārunājiet, ja ir kāda neskaidrība ar ģimenes ārstu vai endokrinologu, bet kontraindikācijas šeit nav saskatāmas. Paldies ģimenes ārstam par atbildi. Tālāk Sanita jautā un arī Keitai līdzīgs jautājums. Kad pēc pilnas vakcinācijas var plānot grūtniecību, cik ilgs laiks ir jānogaida pēc potes? Un Keita arī papildina, kāpēc pēc vakcīnas iesaka mēnesi divus neplānot grūtniecību? Kā vakcīna ietekmē reproduktīvo veselību? Kurš no ekspertiem var atbildēt? Tad te ir mazliet sajauktas dažādas lietas tādā smukā rasolā. Un šis teikums par to, ka pēc kādas no vakcīnām iesaka mēnesi atturēties no grūtniecības iestāšanās, ir galvenokārt sastopams pie dzīvajām vakcīnām, kur vīrus nedaudz tomēr turpina vairoties, un tā ir tāda papildus piesardzība. Bet COVID-19 vakcīnas nav dzīvas vakcīnas, un viņām nav iespējams arī tīri bioloģiski ietekmēt reproduktīvo sistēmu augļu attīstību un tālāko grūtniecības, mēs tālāko sāksim ar grūtniecības iestāšanos, plus papildus kā jebkurš medikaments un arī vakcīnas viennozīmīgi, pirms viņas tiek reģistrētas, tiek pārbaudītas arī pētījumos par ietekmi uz augli un tātad reproduktīvo sistēmu un šīm arī COVID-19 vakcīnām dati ir, viņām nav ietekme, tāpēc mēs arī vēl jo drošāk sākām vakcinēt krūtniecus un nu jau šodien viņas ir tāda tiešām stingra indikācija visām krūtniecēm būt vakcinētām. Paldies un papildinot jūs tas, ko es šodien dzirdēju radio, No jūsu kolēģi Kārļa Rāceņa, jaunā daktere, viņš teica, ka vakcīnas nevar ietekmēt reproduktīvo veselību, bet saslimstot ar Covid, tas gan var ietekmēt jūsu reproduktīvo veselību. Turpinām ar jautājumiem Elīnai un arī Elizabetei līdzīgi jautājumi. Sakiet, lūdzu, vai ir paredzēts veikt papildu revakcināciju tiem, kas jau iepriekš tika vakcinēti pret Covid? Profesor Kroiču, lūdzu.
Nu, par revakcināciju es nezinu, kāpēc cilvēki tik ļoti slimīgi, es pat teiktu, uztver šo jautājumu, ka būs revakcinācija. Mēs zinām pilnīgi visas iepriekšējās vakcīnas, kuras ir bijušas, un tās visas ir, nu ne visas, ir ļoti retas tās, kas ir vienas devas vakcīnas, bet lielākā daļa ir trīs devu vakcīnas. Un ja būs tāda informācija no uzraugošajām, monitorējošām institūcijām, ka tiešām aizsardzība krītās Eiropā, pasaulē, jo šobrīd jau ir miljārdi savakcinētu cilvēku, tad arī būs šī revakcinācija. Pagaidām tādu datu nav. Paldies par atbildi. Ilze ir jautājums, pati esmu vakcinēta un pētu par vakcīnām šobrīd bērniem. Pasaules veselības organizācijas mājaslapā atrod informāciju, ka vakcīnas no 12 gadiem ir ieteicamas bērniem, kas ir riska grupā, bet kopumā vakcīna izmēģinājumu uz bērniem vēl turpinās un šobrīd Pasaules veselības organizācija iesakot labāk vakcinēties ar jau esošajām vakcīnām no vakcinācijas kalendāra bērniem. Un Ilze turpina, man kā vecākam rodas jautājums, tad kāpēc Latvijā tik sasteigt un bez maz piespiedu kārtā ir šī vakcinācija jaunākiem par 16 gadiem? Kurš no ekspertiem Ilzei atbildētu? Es kā pediatrs, bērnu infektologs un arī kā imunizācijas padomas pārstāvis ļoti labprāt atbildēšu. Tātad šeit ir pārprasts Pasaules veselības organizācijas paziņojums un viņa mājaslapā rakstītais. Jo tas, ko saka Pasaules veselības organizācija, kad viņi arī paši rekomendējuši no 12 gadu vecuma atļautās vakcīnas, to var arī aplūkot viņu mājaslapā, bet tas, ko uzsver Pasaules veselības organizācija, kad bērni nav lielākā COVID-19 problēma, un tāpēc ir daudz būtiskāk vakcinēt riska pacientus, seniorus, un vēl, ko Pasaules veselības organizācija, tā ir viņas būtība, liek pie sirds, ka patreiz bagātās valstis ir saņēmušās ļoti, ļoti daudz vakcīnas un vakcinē arī bērnus, tāpat laikā daudzās pasaules valstīs vispār nav vakcīnu. Tas ir tas, par ko runā Pasaules veselības organizācija. Savukārt reģistrētās vakcīnas divas jau patreiz no 12 gadiem ir izpētītas, ir drošas, ir efektīvas. Ja mums ir vēlēšanās, mēs to vakcinējam un nevienam bērnam patreiz neuzspiež vakcināciju. Paldies vēl kādam, kas piebilstams par bērniem. Nav, tad dodamies tālāk. Jānis vaicā, kā atšķiras slimības gaita, kad cilvēks ir bijis vakcinēts vai kad nebija vakcinēts? Kurš varētu to mums pastāstīt? Nu, tie bija tie dati, kurus es minēju. Tātad, ja viņš ir vakcinēts, viņš neslimos smagi, nenonāk slimnīcā un nenomirst. Īsāk es nevaru pateikt. Tieši tā, es arī pievienošos profesorai Kroidžai. Vakcinēts pacients vai nu neslimo vispār, vai ja viņš saslims, tad viņš ārstējās pie ģimenes ārsta. Attālināti, pārunājot savas sūdzības. Vakcinēts pacients neārstējās stradiņu intensīvā terapijā, ja bet dzertēju mājās, atpūšās un pēc 10 dienām dodās atpakaļ darbā. Tas ir tas galvenais iegūmums, ko mums sniedz vakcinācija. Un to mēs, starp citu, esam jau piedzīvojuši savā praktiskajā darbā. Mums ir bijuši ļoti reti atsevišķi gadījumi, manuprāt, kādi 3-4, kad man pacienti ir saslimuši pēc pirmās devas. Tad vēl nebija saņēmuši pilnu aizsardzību. Un šie pacienti ir tik atklāti nejauši ar nelielām sūdzībām, Un bez jebkādām komplikācijām. Tad mēs gan pēc pētījuma datiem, gan arī savā praktiskajā darbā redzam, ka ir būtiska atšķirības starp to, kā slimo vakcinēt un nevakcinēt. Paldies. Tālāk jautājums no Guntas. Vai drīkst vakcinēties pret COVID, ja man ir trombu veidošanās risks? Profesor Trušīns, kurš atbildē. Jā, paaugstināts trombu veidošanās risks atkal, tas varbūt saistīts vai ar aritmiju, vai ar tiešām arī šo venozo trombozi, bet atkal šeit būs svarīgi, kā jūs ārstējat šo pamatslimību, kā jūs lietojat zāles, bet, protams, ka jums ir jāvakcinējas un skaidrs, ka šeit nekāda kontraindikācija nav. Un mana piezīme būtu tiešām, nu, patreiz šīs izskanējušās informācijas arī un lasītās informācijas sakarā lūdzu neasociējiet katru reizi, kad jūs iedzirdat
izdzirdat vārdu tromps vai tromboze ar vakcināciju. Lūdzu, nē, jo skaidrs, ka tromboze un trombu veidošanās, tā ir arī kardioloģijā, tā ir mūsu, tas ir mūsu ikdienas darbs gadiem. Un skaidrs, ka mums patreiz arī ir viens 50-gadīgs cilvēks, vīrietis, kam ir miokardi infekts un trombotiskas pārmaiņas sirds artērijās, un viņš jautā, vai tas nav saistīts ar vakcīnu. Protams, ka nē. Protams, ka tā ir ateroskleroze un aterosklerozes aktivācija. Tāpēc jāsaprot, ka brīdī, kad mēs vakcinējam arvien vairāk cilvēkus, skaidrs, ka kādam tas tā sakritība vienkārši tīri matemātiski tāda būs, jo tromboze un trombu veidošanās un šie stāvokļi ir paši par sevi bieži. Bet atkal man vēlreiz ziņa ir tā, ka tā tad jā, ja jums ir piemēram šī pati ātrī fibrilācija, ir ļoti svarīgi, ka jūs saņemat antikoagulantus, ja asiņu šķīdinātājs, ka jūs nepārtraucat šīs zāles. Ja tad arī šajā te Covid pandēmijas laikā ir vēl svarīgāka šī te regulāra zāļu lietošana un līdzestība un sadarbība ar ārstu. Paldies. Varbūt, ja drīkst papildināt profesoram Trašinskim, lai pasaka par to, ka nevajag pirms vakcīnas lietošanas lietot antitrombotiskos medikamentus, kas arī ir no mutes mutē diezgan iegājies. Jā, protams, ka jums nekas speciāls nav jādara, bet savukārt, ja jums ir jālieto šīs zāles, tad jums nevajag pārtraukt. Un ja nu jūs interesē, kas tad nu, varētu jums lietojot asiņu šķīdinošu zāles, tas trakākais tajā vakcinācijā būtu, tad tas būtu mazs asins pilieniņš, trīs asins pilieniņi vairāk pēc tās injekcijas, nekā varbūt man vai kādam citam, tikai tāpēc, ka jums ir sašķidrināts asins un būs ilgāk jāpietur vatīte. Bet tiešām nevajadzētu nekādā veidā pirmkārt saprast, ka tas ir jādara, notukārt lūdzu vēlreiz, nesaistiet šodien trombus ar vakcīnām, jo tie ir specifiski gadījumi, daži uz miljoniem vakcinēto, kas ir saistīti ar, nezinu, tur var labāk pateikušiem dr. Zavacka, ar jaunām sievietēm uz orālās kontracepcijas, kur ir galvas smadzeņu centrālā vienauzā sīnus trombos, daži burtiski uz vienas rokas pirkstiem saskaitām gadījumu uz miljoniem cilvēku, kas principā joprojām mums nekādā veidā saka vienu to pašu, ka vakcinēties ir Protams, daudz reižu drošāk nekā nevakcinēties, bet lūdzu nesaistam trombu veidošanos ar vakcināciju. Varbūt arī doktorim Furmanim, kas piebilstams. Nu, jā, tas kolēģi jau viss pateica, un man sanāks atkārtoties, kas ir svarīgi, nekādā veidā nepārtraukt savu saņemto ārstēšanu gan brīdī pirms vakcīnas, un arī neveikt kaut kādas izmaiņas, nepalielināt medikamentu devas vai nemeklēt kaut kādas jaunas medikamentus, un tieši tāpatās arī pēc vakcīnas saņemšanas nekādā gadījumā nedrīkst absolūti neko mainīt savā ārstēšanā, ņemot vērā, ja pacients saņem tik nopietnas medikamentus trombu profilaksei, un faktiski jebkādus medikamentus, neviens cilvēks nedrīkst pašrocīgi pārtraukt. Paldies par izsmaļošu atbildi. Tālāk ir jautājums Jurijam, kāpēc progresīvajā Izrēlā, kur lika par piemēru vakcinācijas tempos, ir trešais saslimstības vilnis, notiek jauna vakcinācija, bet citās valstīs tāds kāpums kā Izrēlā nav novērots. Nu, profesor Kroičs jau atbildējuši šo jautājumu, vai vēl kas tur piebilstam būtu? Es gribēju papildināt pie tā iepriekšējā jautājuma. Mēs nevaram balstīties tikai izolēti uz saslimušo skaita pieaugumu. Un profesor Kroičs pilnīgi pareizi minēja, ka šī te saslimstības pieaugums ir novērojams to cilvēku vidū, kuri nav saņēmuši vakcīnu. Tieši tas pats notiek arī Nīderlandē, kur bija tad diezgan izplatīta šo te COVID-19 testu viltošana, kas noveda pie lieliem saslimstības rādītājiem tieši jaunu cilvēku vidū, bet tas, uz ko ir jāskatās arī šajās tie valstīs, kur ir liela vakcinācijas aptvera, cik ir stacionēti pacienti, cik ir stacionēti ar smagu slimības gaitu, un cik ir miruši pacienti, un šis te viss ir jāskatās arī vakcinācijas kontekstā, un ir jāskatās, kādi ir šie te dati vakcinēto cilvēku vidu, un te mēs skaidri redzam, un ir pierādīts, kad vakcinēto cilvēku vidu šie te dati ir, nu, viņa faktiski vispār nav. Jā, līdz ar to arī
Līdz ar to arī mēs nevaram tikai balstīties uz to, ka jā, redziet, tur ir palielinājies saslimušo skaits un tagad viss ir slikti. Nu, gluži tā nav. Un arī es pieļauju, kad šie te paši radītāji arī, ja mēs turpināsies šāda pati vakcinācijas aptver, arī rudenī ir sagaidāma Latvijā. Un arī mums būs jāskatās, cik ir saslimšanas gadījumi vakcinēto cilvēku vidū un cik ir nevakcinēto cilvēku vidū. Tas ir pats galvenais. Jā, es, ja drīkst, es tikai vēlreiz atkārtošu to skaitli par Izraelu, ko es jau minēju. Tātad arī pret Delta variantu Izraelā vakcinētie cilvēki ir pasargāti 93%. Tāpēc nevajag šeit jau pilnīgi pareizi, ko teica dr. Fūrmans, tātad tie vakcinētie cilvēki ir pasargāti arī pret Delta variantu. Paldies, dodamies tālāk. Mudrītei lūk šāds jautājums, labprāt vēlētos vakcinēt savu 11-gadīgo dēlu, vai to varēs darīt, kad būs pieejama apstiprināta Moderna vakcīna, saprot, ka oficiāli apstiprināta tā ir no 12 gadiem. Kā eksperti uzskata, vai bērniem, kas ir jaunāki par 12 gadiem, nav vajadzīgs vakcinēties, jo tāpat slimības gaita nav smaga. Mans bērns ir ar normālu, labu veselību, sportisks. Kurš atbildēs Mudrītei? Es atbildēšu, tātad jā, patreiz tāds bērns bez veselības problēmām, bez fona veselības problēmām būs vakcinēts no 12 gadu vecuma, jo vienkāršie medikamenti reģistrēti no 12 gadu vecuma, un ja vien mums nav kāds nopietns medicīnisks pamatojums lietot šo vakcīnu ārpus reģistrētā vecuma, tad mēs to nedarām. Savukārt, ir vakcinēti arī jaunāki bērni bērnu slimnīcā, un to parasti ierosina ārstējošais ārsts, kas uzrauga šo bērnus ar nopietnām veselības problēmām. Ir formāls koncīlijs, mums šī taciņa ir izstrādāt, kā mēs to darām. Ja tas ir nepieciešams, tad to var izdarīt bērnu slimnīcā. Paldies, kāds anonīms. Jautātājs interesējas, vai jūs neuztrauc Anglijas piemērs, kur šogad 43% no kopējiem letāliem gadījumiem no Covid ar Delta paveidu sasirgušajiem sastāda tieši vakcinētie, kur izgājuši pilnu kursu, nu te gan nav atsaucis uz kādiem datiem tas tiek balstīts. Dati liecinot, ka pēc inficēšanās ar Covid Delta paveidu apvienotajā karalistē miruši vismaz 259 cilvēki, no kuriem 116 esot izgājuši pilnu vakcinācijas kursu. Jā, šī ziņa diezgan plaši apskrēja pasauli un tika arī dažādos aspektos apvirzāta Latvijas medijos un sociālajos tīklos, un es aicinātu tos, kuriem tiešām tas interesē, kārtīgi, rūpīgi izlasīt pirmavotu, jo tur ir ļoti viegli izlasām parādīts, ka, protams, pat ja visi 100% būs vakcinēti, kāds nonāks intensīvā terapijā, kāds nomirs arī ar to pašu COVID-19, bet viņiem fonā ir nopietnas smagas saslimšanas, tie visbiežāk ir cilvēki ar imunsupresējošu terapiju, kur vienkārši viņa veselības stāvoklis neļauj vakcīnai sniegt viņas radīto aizsardzību. Tāpēc es tiešām aicinu, jebkurā gadījumā jūs lasat atsaucis uz kādiem pētījumiem, un jūs tas ļoti satrauc, aizējiet uz pirmavotu, izlasiet ne tikai virsrakstu, bet izlasiet visu tekstu. Ja drīkst, es papildināšu, tātad no Delta varianta Anglijā nomira 259 cilvēki. 43% no 259 ir šie 116 kuri ir saņēmuši divas vakcīnas. Cik cilvēki Anglijā ir saņēmuši divas vakcīnas? 35 miljoni. Un 116 cilvēki uz 35 miljoniem, piedodiet, nav 43%. Tā ir faktu sagrozīšana, prātu jaukšana un cilvēku biedēšana. 116 cilvēku uz 35 miljoniem.
Un pilnīgi pareizi profesor Zavadskis saka, izlasiet visu līdz galam, nevis izlasiet, cik tur 43 no tiem 259 mirušajiem, kuriem tiešām 57% nebija vakcinēti. Bet mēs runājam par 35 miljoniem, kas ir saņēmuši abas vakcīnas devas. Es, ja drīkst piebilst, jāskatās ir cilvēka nāves patiesais cēlons. Cilvēks var mirt no COVID-19 izraisītām komplikācijām, vai cilvēks var mirt, esot COVID-19 inficēts, bet viņa nāves cēlons ir pavisam cita saslimšana. Un līdz ar to arī ir ļoti rūpīgi jāskatās, un šis te patiesais nāves cēlons, kas ir izraisījis cilvēku nāvi. Cilvēks, būdams COVID-19 inficēts, var izliekt pa piektā stāvu logu, un turpat uz vietas arī nomirt, un tas nenozīmē to, ka viņš ir miris no COVID-19, bet viņš ir miris no tā, kad viņa traumas nav bijušas savienojums ar dzīvību, bet šajā te kritiena brīdī viņš ir bijis COVID-19 inficēts. Un ļoti bieži tiek izmantot šīs te spekulācijas par un ap šiem datiem, un bieži vien šī te informācija par patieso nāves cēlonu tiek gluži vienkārši nepareizi interpretēta. Paldies par atbildēm. Rita interesējas, un tā, šo jautājumu gan mēs ikdienā saskaramies desmitiem un desmitiem tādu ir, kā bija iespējams vakcīnu izstrādāt tik ātri, ja citu vakcīnu izstrādā aizņem gadu desmitus, un kā var zināt, ka pēc Covid vakcīnas pēc desmit gadiem nebūs nekādas blaknes? Kuru no profesoriem varētu atbildēt? Nu, šīs vakcīnas nav izstrādātas ļoti ātri. Tātad es nesen klausījos īstos speciālistus virusologus, kas ir speciālisti vakcīnu ražošanā Latvijā no biomedicīnas centra. Un izrādās, ka iestrādnes šo abu vakcīnu radīšanā pēc tāda principa, kā tas tiek šobrīd lietots, jau ir no 1990. Un no 1986. Gada. Tātad zinātnieki pie tā ir strādājuši ļoti sen, bet tāda iestrādne, piemēram, ar vīrusu vektoru vakcīnu, kādu izstrādāja Oxfordu zinātnieki, viņi veidoja to paraugu tādu kā to vīrusa čaulu, lai, tas, lai tajā varētu iestrādāt iekšā jebkura vīrusa, kas nāks X stundā, X pandēmijā mūsu pasaulē, viņi iestrādāja jau 2016. Gadā pēc Ebola epidēmijas, jo saprat, ka vienkārši nu, nav medicīna 21. Gadsimtā, arī zinātne 21. Gadsimtā nav gatava tādām lielām pandēmijām. Un šis paraugs jau tas, kurā var iestrādāt jebkuru vīrusu, tas tika radīts 2016. Gadā. Un tikko kā bija nopublicēts šī COVID vīrusa genoms, un tas notika 20. Gada pašās 1. Janvāra dienās, 1. 2. Janvārī, jau ķīnieši nopublicēja pilnu šī vīrusa genomu. Un tad izņēma, lūk, to saucamo ahilē papēdi, to S-proteīnu un iestrādāja vakcīnā tajā, kura jau tika radīta 2016. Gadā. Tik ātri. Jā, bez šaubām, ka pēc tam, kad sākās klīniskie pētījumi, tas prasa naudu, tas prasa lielu darbu, un šeit nauda bija, tāpēc, ka visi apvienojās lielie farmācijas uzņēmumi, zinātniskie institūti. Tā bija fantastiska komanda, kur strādā šo vakcīnu izstrādē, un vakcīnas ir daudz, tās nav tikai šīs četras, kas ir atzīts Eiropā, bet tās netika tik ātri līdz finiša taisnei. Tur tika tās, kur jau bija iestrādes daudzu gadu garumā. Es papildināšu, kundze arī jautāja par blaknēm par 10 gadiem. Tātad vakcīnai kā tādai arī ejot uz reģistrāciju tātad, un bioloģiski vakcīnas izraisītās blakus parādības. Nevis sagaidāmās reakcijas, nu tā ir bioloģiski, saka lieto šo terminu, līdz 6-8 nedēļām pēc vakcīnas saņemšanas. Un tas arī ir minimālais laiks, kad var iet uz vakcīnas reģistrāciju un tikai papildināšu, kad savukārt visā tajā apstiprināšanas procesā netika pielaista neviena
pielaida, viss tika notika tieši tāpatās, kā citi medikamenti tik trūpīgi izskatīti. Vienīgais no regulātora puses bija tas, kad viņi sāka šo dokumentāciju vērtēt pakāpeniski, nevis tikai tad, kad pētījumi bija beigušies. Ir tik daudz faktoru kopā, kas ļāva pirmo reizi vēsturē no vīrusa genoma atklāšanas līdz vakcīnai nepilns gads. Paldies. Tālāk ir Tamārā jautājums, vai cilvēku ar astmu var vakcinēties. Man ir īpaša dažādu smaržu nepanesība. Kurš atbildēs Tamārai? Jā, noteikti var vakcinēties. Jā, drīzāk es teiktu otrādi, ka hroniskas elpceļu saslimšanas ir indikācija, lai steidzami saņemtu vakcināciju pret COVID-19. Jā. Noteikti šonedēļ sazinieties ar savu ģimenes ārstu vai vakcinācijas kādu centru un izlemiet par labu vakcināciju. Paldies. Tālāk jautājums no Lauras. Un Laura saka, ja neatbildēs uz viņas jautājumu, tad viņa neiešot vakcinēties. Tādēļ Lauras jautājumu mēs tagad arī uzdodam. Kāpēc man ir jāvakcinējas, ja esmu izslimojusi COVID? Zinu, ka līdz šim vakcīnas ir ražotas, lai izveidotu antivielas pret attiecīgo slimību. Ja tomēr izlēmu vakcinēties un esmu izslimojusi, vai man pietiek ar vienu vakcīnu, vai tomēr vajadzēs divas? Kurš atbildēs Laurai? Es atbildēšu. Tas pamati jautājums ir, kādēļ ir jāvakcinējas, ja Laura jau ir izslimojusi. Jā, šī nebūs pirmā infekcija pasaulē, kad pēc pārslimošanas mēs neiegūstam ilgu noturīgu, stabilu aizsardzību ilgu gadu garumā vai pat viena gada garumā. Tāpēc tas ir jau tapis zināms no kliniskajiem pētījumiem. Visur pasaulē, ka vakcīnas radītā aizsardzība ir noturīgāka un spēcīgāka, arī nebūs pirmais gadījums ar vakcīnām un infekcijas slimībām. Tik vienkārši. Paldies. Tālāk jautājums no Egijas. Vēlos noskaidrot vakcīnu ietekmu uz reproduktīvo sistēmu sievietei. Esmu izlasījusi visos vakcīnu aprakstos, ka šī daļa vēl nav izpētīta. Kā varu būt droša, ka vakcinēšana neietekmēs manu reproduktīvo sistēmu, vaicā Egija? Mēs atbildējām šo jautājumu jau. Mēs runājām par ietekmi uz augu un reproduktīvo sistēmu, un tātad COVID-19 vakcīnām var paskatīties reģistrācijas datos, ir atsevišķa sadaļa par klīnisko pētījumu rezultātiem tieši ietekmēs reproduktīvo sistēmu, nav to šīs ietekmes. Es varbūt ir pierādīts, ka nav. Jā, es varbūt papildināšu to, ko Krauskums jūs teicāt, ko Rācens Kārlis teica šorīt. Ja? Tātad, kas ir mūsu katedrā zināms un ko mēs vienmēr arī runājam. Tātad reproduktīvā sistēma tiek skarta tieši vīriešu dzimuma pacientiem. Tie ir dati no Izraels pētījumiem, kas pašlaik tiek gatavot publicēšanai, bet es gribu tikai minēt piemēru, ka vīrusam, tad, kad tas iekļūs šūnā, ir nepieciešami receptori. Un ir zināms, ka COVID vīrusam tie receptori ir ACE receptori, un to ir ļoti daudz, piemēram, uz plaušu audu šūnām. Bet izrādās, ka uz vīrieša dzimumu šūnām, uz testu šūnām, to ir divas reizes vairāk. Un tas ir tas jautājums, par kuru ilgi gadu apmēram mēs neradām atbildi. Kāpēc vīrieši slimo biežāk? Kāpēc vīrieši slimo smagāk? Un tagad tas ir skaidrs, ka vīrus vienlaicīgi plaušu audos iekļūst arī testu audos. Kas notiks pēc dažiem gadiem, vai netiks skarta šī reproduktīvā sistēma vīriešiem, tas šobrīd ir ļoti nopietnas jautājums. Un papildinot vēlreiz par vīrusu, tātad visi vīrusi iekļūst cilvēku šūnā. Un dalās vīrusi, vai nu viņš aiziet uz kodolu, vai viņš vairojās citoplazmā. Iesnu vīrusi, caurēju ierosinošie vīrusi, gripas, masalu un tā tālāk un tā joprojām. Kāpēc tad mēs nebaidamies par šiem kodolu vīrusiem, ka viņi ieiet kodolā? Mums ir caurē, bet mēs jūtamies, bija caurēs vīrus. Viņš aiziet uz kodolu.
vai viņš skar reproduktīvo sistēmu. Nu, taču egija nē. Un šeit vakcīnas gadījumā tas netik nenotiek. Tāpēc es nezinu, kur jūs esat lasījuši šādu informāciju. Tas tā nav. Paldies, profesorai, par atbildi. Tālāk Dace vaicā. Mana vecmāmiņa negrib vakcinēties, jo tāpat viņai jau esot daudz slimību. Kā pārliecināt vecmāmiņu? Kurš dos padomu Dacē? Nu, redziet, mēs visi droši vien kaut kad nomirsim, vai ne? Tā ir tā nu, dzīves realitāte. Bet ik viens mēs gribētu mierīgi aizmigt savā gultiņā, vai ne? Vai tā ātri kaut kā citādi. Bet vecmāmiņai es varētu teikt, ka to, ko mēs dzirdam no reanimatologiem, droši vien dr. Fūrmans man papildinās, ka tā nāve, no, kā aiziet COVID pacienti, tā ir briesmīga. Es gribētu teikt, ka mums ir, ja mēs par nāvi runājam ar vecmāmiņām, tad mums ir tomēr jārunā arī par novēršamām un nenovēršamām nāvēm. Un es teiktu, ka 80 un 90 un pat 100 gados tas ir diezgan traģiski nomirt no tā, ko varēja novērst. Un tā ir būtiska atšķirība, vai 90 gados cilvēks aizmiet mūžu miegā dēļ kaut kādas tiešām jau šī skaits, ko mēs zinām, kas var būt šādā vecumā kā noslēgumā, vai tas ir COVID, ko mēs patiesībā zinām, kur mēs varējām šo cilvēku pasargāt. Paldies. Un varbūt arī doktorim Fūrmanim kāds padoms Dacē. Runāt ar vecmāmiņu. Nu, runāt ar vecmāmiņu un aicināt viņu vakcinēties, un te es atbildot uz profesors Kroičs jautājumu vai apgalvojumu, tas ir tā nāve no COVID-19, tas nav nomirt no akūta koronāra sindroma pēkšņi un ātri, bet tas ir ilgstošs un ļoti mokošs process, un tas ir ne tikai pašam pacientam grūti, bet tas arī ir radiniekiem grūti, un līdz ar to arī, ja vien ir iespēja papildinot profesoru Trušinski, novērst šo nāvi, tad tas arī ir jādara. Paldies. Tālāk jautājums no Kristīnas. Kristīna interesējas, cik daudz no Moderna un Pfizer vakcīnas esošajiem lipīdiem nonāk aknās, un pēc cik vakcīnu devām to toksiskā iedarbība sāk ietekmēt aknas, ar kādām veselības problēmām tas var beigties. Kurš atbildēs Kristīnai? Es labprāt atbildēšu diezgan detalizēti, iepazinos ar kliniskajiem datiem, ko vakcīnu ražotāji iesniedz uz reģistrāciju. Tur šis tiek ļoti rūpīgi pētīts un skatīts, cik tālu tas lipīds var aizklejot vai arī pats zinnesis. Tātad pirmkārtām jau pirmā atziņa, ka tā deva, kas ir vakcīnā, lipīdam ir tik niecīga, ka mēs vispār pat nevaram iedomāties apēdot vienu normālu karbonādi, kur ir mazas, varbūt tauku lodītes tikai šajā gaļā. Mēs noteikti apēdam daudz vairāk taukus un pienu gan nonāk mūsu kuņzarnu traktā, kur ir iesaistītas arī aknas, bet savukārt šis lipīds, kas nonāk mūsu muskuļu šūnās un viņš tālāk uztver citas organismu šūnas un aiznes un pārstrādā un izvada, tas par to nevajadzētu baidīties par pašu. Jā, un šis PG polietilēna glikols ir kosmētikā. Es ieteiktu Kristīnai palasīt to kosmētiku, ko viņa lieto, cik daudz tur ir šī PG. Paldies. Tālāk jautājums no Mika. Pēc cik ilgu laiku ir ieteicams vakcinēties, ja cilvēks ir pārslimojis COVID? Cik saprotu, vakcinēties nav aizliegts kaut uzreiz pēc izslimošanas, bet gribu saprast, ka to būtu labāk darīt veselībai. Turprāt, atbildēšu no imunās sistēmas atbildes viedokļu, ja mēs skatāmies pēc loģikas, kad mēs parasti dodam otro devu, pieņemot, ka šī izslimošana ir kā pirmā deva, pirmā iepazīšanās ar vīrusu, tad otro devu mēs klasiski dodam 28-31 pēc pirmās devas, un tas arī būtu pats ieteicamākais laiks vai vēlāk, kad saņemt nojautātu izslimojušajiem vienu vakcīnu stāvu. Paldies. Un vēl, jā,
Kurš vēl gribēja ko piebilst? Labprāt, vēl papildinātu tādu aspektu, ka ja, šobrīd ir ļoti aktuāls jautājums par tiem pacientiem, kuri ir izslimojuši šo infekciju pēdējo 180 dienu laikā. Tad šobrīd mēs ģimenes ārsti ļoti aktīvi uzrunājam tieši šo iedzīvotāju sadaļu, jo jums ir vajadzīga tikai viena deva, lai saņemtu pēc divām nedēļām šo beztermiņa sertifikātu. Daudzi no mūsu pacientiem ir slimojuši janvārī, februārī un īstenībā šobrīd ir nu, tās, no tās dienas ir atlikušas pavisam nedaudz, lai mēs varētu iekļauties tieši šajā laika rāmī un ļoti ātri nodrošināt jums gan aizsardzību, gan arī šīs priekšrocības, kas ir paredzētas vakcinētajiem. Noteikti sazinieties ar ģimenes ārstiem, izrunāt un mēģiniet iekļauties šajā 180 dienās un veikt vakcināciju ar vienu devu. Paldies. Un vēl pavisam īsi es raugos jaunākajās ziņās šodien. Šīs dienas statistika, tad stacionēto pacientu skaits Latvijas slimnīcās ir nokrities līdz 39. Tikmēr pieaug jaunu saslimšanas gadījumu skaits pēdējā diennaktī 68 jauni gadījumi. Par ko liecina šī statistika? Gadījumu skaits pieaug, tikmēr slimnīcās cilvēki nonāk mazāk. Visticamāk, tie ir gados jauni cilvēki, un jauni cilvēki, kā zināms, slimo nedaudz vieglāk, tāpēc hospitalizācija nav nu, droši vien nepieciešama, bet slimība izplatās, jo redziet, šī saslimšana, īpaši delta variants, atšķirās no alfa varianta ar to, ka šis reprodukcijas skaitlis, kas liecina, cik viens cilvēks var inficēt apkārtējos cilvēks, ir būtiski atšķirīgs. Ja alfa vīrus gadījumā viens inficētais cilvēks inficē divus citus cilvēkus, tad delta variantā šis viens inficētais jau var aplipināt vai inficēt no 6 līdz 8 cilvēkiem, tā kā tas ir vēbaku gadījumā. Un es vēl atceros tos laikus, kad nebija vēbaku vakcīna un es mācījos skolā, pusklase vienlaicīgi vienkārši slimoja. Gan ar vēbakām, gan ar mastelām. Šie ir ļoti lipīgi vīrusi. Un tagad šis delta variants arī izplatās. Un ja ir tie 7 nu, teiksim, inficētie cilvēki, pēc 4 dienām 7x7, vēl pēc 4 dienām atkal 7x klāt. Tas ir pilnīgi cits skaitlis, pilnīgi cita matemātiskā progresija, kāds bija alfa gadījumā. Un tāpēc sākotnēji tie ir jauni cilvēki, un tad jau tālāk uz rudeni skatīsimies, kā būs. Paldies, un mūsu sarunai tuvojoties izskaņai, es lūgtu jūs pavisam īsi vakar, potējušies ir 4600 cilvēku. Es pieļauju, ka mūs arī šobrīd klausās ļaudis, kuri vēl svārstās un domā, iet šodien uz poti, iet rīt uz poti. Ko jūs teiktu šiem svārstīgajiem, kuri vēl nevar izšķirties? Viens, bet jūsuprāt, pats svarīgākais arguments, kādēļ ir jādodas un kādēļ ir jāvakcinējas. Es sākšu doktoru Fūrmanu. Es esmu vakcinēts, man sieva ir vakcinēta. Man sievas māte ir vakcinēta, man mamma ir vakcinēta, visi man draugi ir vakcinēti. Un tikai vakcinējoties, mēs varam pasargāt sevi un savus apkārtējos. Un 4000 tas ir maz. Mēs varam vairāk un domājam par rudeni, domājam par nākotni. Un pats galvenais arguments domājam par saviem bērniem, lai bērniem būtu normāla izglītība, lai mūsu bērni neizaugtu par siltumnīcā uzaugušiem dārziņiem, bet lai viņiem būtu pilnvērtīga klātienes izglītība. Profesors Trušinskis. Jā, es gribu teikt, ka, ziniet, mēs dzīvē daudz ko nezinām, un mēs arī medicīnā visu nezinām. Un tad mums ir šī jautājuma par 10 gadiem uz priekšu, bet es jums gribu teikt, ka mēs jau šodien medicīnā lietojam dažādas ierīces un zāles, arī par kurām mēs nezinām 10-15 gadus uz priekšu. Bet mēs ir viena lieta, ko mēs skaidri zinām un ko mēs darām katru dienu. Mēs nepārtraukti starp diviem riskiem izvēlamies zemāko.
Un lūdzu, nu, visu cieņu aktrisēm, mācītājiem, dažādu darbu darītājiem, bet jūs saprotiet, ka šis nav 8. 9. Klases ķīmijas eksāmens. Šis ir diezgan nopietna lieta, kur patiesībā pat esot iekšā ļoti grūti sekot visiem jaunumiem un paļaujieties uz ekspertiem. Noticiet, klausieties ekspertos un izvēlaties vienkārši šo mazāko risku patreiz sev, saviem vecākiem, vecvecākiem, bērniem un tā tālāk. Paldies. Paldies, dr. Zalps. Jā, paldies. Es aicinātu mūsu iedzīvotājs, mūsu pacients pārvarēt bailes un uzticēties. Izrunāt visus savus jautājumus ar speciālistiem, kuri jums gadiem nodrošina veselības aprūpi, kuri jums ir palīdzējuši neskaitāmās situācijas un radoši labākos risinājumus. Mēs kā ģimenes ārsti vienmēr cenšamies piedāvāt to, kas mūsu pacientiem ir labākais, to, kas nodrošina labāku aizsardzību, kāda šobrīd ir pieejama. Nāciet, zvaniet, rakstiet un runājiet, un mēs mēģināsim jums atlīdzināt laiku, lai izlemtu par labu vakcinācijai. Pēc. Profesora Zavacka. Jā, tad kā vakcīnu speciālists es gribētu teikt, ka COVID-19 vakcīnas patreiz pasaulē ir saņēmuši daudzi miljārdi. Un ne par visām vakcīnām, ko mēs lietojam gadu desmitiem, mums ir tik daudz zināšanu jau, jo tik daudz ir saņemts šo vakcīnu devas. Tas ir viens arguments, mēs zinām daudz vairāk nekā par dažām citām, ko mēs ikdienā ļoti labi pieņemam, un viņas arī ir drošas un efektīvas. Un kā infektologs, es gribētu teikt, ka profesor Projčev aizsāka šo tēmu par delta varianta lipīgumu, viņš tiešām tuvojas veibaku infekcijas lipīgumam, un mēs nonāksim pie delta varianta lielas izplatības arī Latvijā, kad tas notiks augustā vai septembrī, mēs nezinām, ar viņu slimos nevakcinētie. Un tā mēs tiksim pie kopējās kolektīvās imunitātes ar slimo palīdzību un ar tiem, kas ir vakcinēti. Nu, un profesori Kroiči, jums jāpieliek punkts vai daudz punkts mūsu sarunā. Paldies. Nu, es esmu pavasarī piedalīsies ļoti daudzās sarunās ar cilvēkiem, un man ir palicis prātā, man ļoti sāp sirds par diviem gadījumiem. 28 gadus veca meitene praktiski ir palikusi bez atmiņas, un jauns puisis ar plaušu bojājumu, kas pārsniedz 30%, cik ilgi viņš būs ar šādiem bojājumiem, vai viņam zudīs tie bojājumi, kā tas būs. Jo šodien mēs nerunājam tikai par akūto covidu, mēs runājam par ilgo covidu. Un es gribētu aicināt tos cilvēkus, kas izsakās dažādos raidījumos, kas ir televīzijā, rādio, vēl visos sociālos tīklos, lūdzu, neklausieties raidījumu Staļingrada, kur uzrunā cilvēkus, labdien, biedri, neklausieties viņos. Klausieties ekspertos, klausieties zinātniekos, klausieties ārstos. Liels paldies par šo stundu, kur jūs atvēlējāt. Esam atbildējuši uz vairāk nekā 30 jautājumiem un ļauds patiešām aktīvi interesējas un tas ir labi un es ceru, ka daudzi ir arī saņēmuši atbildes. Un ja nu kāds tūlīt pats pēc šīs mūsu sarunas dosies uz kādu no vakcinācijas centriem, tas būtu tikai lieliski. Vēlreiz liels jums paldies šīs stundas garumā uz jautājumiem atbildēt. Ģimenes ārsts Ainis Dzelps, ārsts reanimatologs, anestezologs un ārsts biedrības viceprezidents Roberts Fūrmans un arī Latvijas kardioloģijas centra kardiologs profesors Kārlis Trušinskis. Paldies jums un paldies visiem, kuri šīs stundas garumā mums sakoja. Lai jums jauka diena un, protams, laba veselība. Uztikšanos!